Patika pasākums un kā jūs to, vai likās noderīgi? Pasākums bija interesants, es jau jūsu kolēģiem teicu, ka tas ir tāds viens un divi pakāp augstāk nekā līdz šim bija šāda veida prāta vētras, vai nekur tur bija četrās daļās sadalīta āfela, vai ne, šis ir kāds solis divi uz priekšu, vai ne, jauna metodika, un man viņa likās pietiekami interesants un aizraujoši, un varbūt mēs uz beigām drusciņu nogurām, bet ir bijusi gara darba diena, un ja tas pasākums būtu rīta pusē, tad varbūt viena, divas idejas būtu vairāk, bet es domāju, arī šeit parādījās interesantas lietas, un galvenais, visi pakustināja savus smadzenes, un pietiekam tādā atvertīvā veidā, un tajā pašā laikā arī tādā pietiekam, kompetenti un interesanti. Mm-hmm.